Labdien, skatītāji! Šodien mēs veidojam informācijas centra iebraucējiem ziņu 15. pēdējo sēriju. Un bieži ir tā, ka kaut kā nobeigumā mēs atgriežamies pie pirmsākumiem, un tieši tā mēs darīsim šodien. Un tāpēc es esmu uz sarunu aicinājusi cilvēku, kurš atklāja pašu pirmo informācijas centra iebraucējiem ziņu sēriju, un tā ir Gunta Vīksne. Gunta ir Patvērums drošā māja valdes priekšsēdētāja un informācijas centra iebraucējiem projekta vadītāja. Labrīt, Gunta! Labdien, Ilze! Informācijas centrs iebraucējiem savu darbību uzsāka 2016. gadā. Tātad ir strādāts vesels 7 gadus. Vai mēs varam zināt, cik daudz iebraucējiem šajā laikā ir palīdzēts? Jā, Ilze, atskatoties atpakaļ un domājot par klientiem un paskatoties mūsu datu bāzē, tas skaitlis, man liekas, skan ļoti iespaidīgi. Tie ir vairāk 8900 klienti. Un sniegtas mums ir vairāk kā 9000 konsultācijas. Tātad ir cilvēki, kas ir atgriezušies vairāk kārtīgas konsultācijas. Ir cilvēki, kam pietiek varbūt ar vienu reizi, un mēs esam palīdzējuši. Bet, manuprāt, šis skaitlis tiešām ir ļoti, ļoti iespaidīgs. Jā, tas tiešām ir iespaidīgi, sevišķi, kad iztēlojas, ka tie ir konkrēti cilvēki, konkrēti likteņi, kuriem mēs esam padarījuši dzīvi Latvijā labāku, drošāku, mājīgāku. Un kā tu teiktu, kurš ir bijis mūsu populārākais pakalpojums? Populārākais pakalpojums bez šaubām tās ir juristu konsultācijas, bet tikpat līdzvērtīgi, svarīgs un arī pietiekami arī populārs ir šis tulku pakalpojums, reto valodu tulku pakalpojums, gan mutiskā tulkošana, gan arī dažādu dokumentu tulkošana cilvēkiem, lai viņi šeit veido dzīvi Latvijā. Un retās valodas, kuras retās valodas, tās, manuprāt, ir vienkārši visas pasaules ģeogrāfija. Tā ir sākot ar urdu, hindi, ar arābu valodu, ar vietnamiešu valodu, ar tamilu valodu, ar tigriņu valodu. Dažādas pasaules, man liekas, valstu valodas ir tās, kurās mēs esam palīdzējuši tulkot cilvēkiem. Jā, un ja skatītājiem šī tēma vairāk interesē, tad es aicinu noskatīties sēriju, kas bija veltīta tieši tulkiem un tulkošanai, un to šeit pat YouTube var atrast. Un no kurām valstīm mums ir bijis visvairāk klientu no šīm daudzajām, par kurām mēs tikko runājām? Ir jāsaka tā, ka šo 7 gadu laikā mums ir bijuši klienti no vairāk kā 90 valstīm. Man dažreiz liekas, ka es ļoti labi zinu ģeogrāfiju, bet ir atnākuši tādi cilvēki, ka es brīnos, kas tā pa valsts pasi, no kuras valsts tā ir. Es ļoti spilgti atceros cilvēku no Karību jūras salām, vienas valstiņas, maziņas, tādas Grenadīnas, St. Vincent. Es tiešām nezināju, ka ir tāda valsts, tas man bija atklājums. Jā, un tās top valstis, ņemot vērā kāru Ukrainā un Ukraiņu civiliedzīvotāju atrašanos šeit Latvijā, tāda top valsti uz šo brīdi tām šabām ir Ukraina. Mēs esam snieguši vairāk kā 2000 Ukraiņas civiliedzīvotājiem dažāda veida atbalstu. Tā ir arī Krievija, tā ir Baltkrievija, Uzbekistāna, Indija, Ķīna. Jā, man nāk prātā, ka es arī kādreiz saskaros ar šiem tulkojamajiem dokumentiem, un es saprotu, ka mums ir darīšana ne tikai ar latīņu alfabētu un kirilicu, bet nāk dokumenti ar visdīvainākajām zīmēm, ar rakstu zīmēm, ar kādām es vēl arī neesmu saskārusies līdz šim. Jā, mēs esam tulkojuši gan autovadītāju apliecības no arābu valodas, gan medicīnas dokumentus no mandarīnu valodas, no valodas, kurā runā Ķīnas cilvēki. Mēs esam tulkojuši diplomus arī no tigriņu valodas un vēl visādi šādus brīnumus. Pastāst lūdzu kādu vienu, varbūt 2, varbūt pat vairākus spilgtus gadījumus, kā mēs esam palīdzējuši iebraucējiem. Viens, man liekas, no spilgtāko gadījumiem, es atceros, tas bija arī no projekta sākuma, kad mēs palīdzējām vienai topošajai māmiņai no Ķīnas, un bijām klāt viņas dzemdības procesā, viņas meitiņas dzimšanas procesā.
Tur bija gan tulku koordinators, jo viņam tur vajadzēja palīdzēt tulkot uz angļu valodu. Tur bija meitene, kas tulkoja tulce, tātad no ķīniešu valodas. Tad bija vesela tāda mūsu komandas darbs un šam dakteri. Un pasaulē ar mūsu atbalstu nāca maza meitenīte, kura tagad dzīvo Cēsīs. Un man liekas, tas ir fantastisks arī tāds mirklis visā tajā darbā, ka tu redzi, ka tu vari tā reāli palīdzēt un būt klāt cilvēkam īstā mirklī, kad to vajag. Tas, man liekas, man iespiedies atmiņā tāds spilgtākais. Maz nerunājot par tik daudziem dažādiem interesantiem pasākumiem šeit pat birojā, par nesen trešdien bijušajiem Ziemassvētkiem patvērumu meklētājiem, kad viņiem pašiem vajadzēja sagatavot, uzstādīt eglīti, ko viņi varbūt daži darīja pirmo reizi, klāja cienesta galdu, ja? Un pēc tam paši kopā dziedāja dziesmas un tik tādā mīļā atmosfērā, un ka pēc tam ir viens cilvēks pateicis, ka viņi nekad nav kopš viņa Latvijā, viņi nekad nebija jutusies tik brīnišķīgi, kā tajā dienā kopā šeit patvērums drošā māja. Un manuprāt, tas ir fantastisks novērtējums mūsu darbam. Jā, un tas tiešām ir tā, ka šeit atnākot sajūtās kā drošajā mājā. Tas brīnišķīgi attaisno arī biedrības nosaukumu. Vai ne? Nu jā, bet tas viss nenotiek pats no sevis, un tāpēc es tev jautāšu, kā tu raksturotu informācijas centra iebraucējiem darbinieku komandu? Bez šīs te komandas nekas nenotiktu. Te tiešām strādā komanda, te tiešām ir jūtama drauga un kolēģa atbalsts un pleca sajūta, kopā būšanas sajūta. Tāda dzīvē iznāca, kad es biju ārpus šī te projekta vairāk kā 10 mēnešus, un es zināju, ka kolēģi manē izdarīs visu, kā vajag. Un pat nevienas procenta simtdaļa man nebija tādas sajūtas, kad kaut kas notiks ne tā kā vajag. Tātad šī te paļaušanās vienam uz otru, šīs te atbalsts vienam uz otru, un es gribētu izteikt laikam vislielāko pateicību saviem kolēģiem Alvim un Gitai, kas arī no pašiem pirmsākumiem projektā, tāpat mūsu visbrīnišķīgākai grāmatvedēja Aijai. Bez viņas te es būtu jau noslīkusi mīnusos finanšu. Manām reģionu meitenēm, īpaši Līgai un Baibai, kas ir no paša sākuma, un tikpat brīnišķīgai Ivetai un Ilzei. Manai labajai rokai tagad Egidijam. Tā ir tiešām tik forša sajūta, kā mēs kopā varam. Un jāsaka, šī projekta ietvaros, paskatoties arī ciparos, pie mums strādājuši vairāk kā 50 cilvēki. Tas ir arī liels skaits. Šeit ir tulki, kas strādā šo te reto valodu tulki. Mums ir pamainījušies dažu reģionālu kontaktpunktu vadītāji. Mums ir nākus klāt brīnišķīga preses sekretāra, mūsu vienmēr atbalstošais Juris. Un tas komandas spēks ir vienkārši fantastisks. Un man jāsaka, ka es lepojos, ka es varu būt daļa no šādas komandas. Un, jāsaka ļoti godīgi, man būs skumji 30. decembrī šķirties no ļoti daudziem kolēģiem, jo beigsies mūsu darba attiecības. Bet, ko es gribētu varbūt novēlēt komandai, nepazaudēt cilvēcību. Jo tas ir pats galvenais darbā, strādājot ar cilvēkiem. Nepazust papīros, nepazust likumos, bet redzēt plašāk un iet uz priekšu un iegūt ar vien jaunas zināšanas un varbūt īstenot atkal jaunus sapņus. To es novēlu savai komandai. Paldies!